Re! Viss ēters ir te! Notiekošajam Ukrainā līdzi seko arī mūsu filmēšanas grupa. Žurnālists Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis, viņi ir Ukrainas austrumos Harkovā. Jā, un Gints pat labi mums ir pievienojies tieši raidē. Gints, sveiks, un uzreiz sāksim ar šāvakaru ziņu. No mediju vēstītā noprotams, ka Ukraina šokar ir skāras kiber uzbrukums. Kas tev ir par to zināms? Jā, tiešām mediji pievakarē vēstīja, ka kiber uzbrukums ir skāris vairākas Ukrainas bankas, kā arī aizsardzības ministriju. Aizsardzības ministrija vēlāk vakarā apstiprināja, ka tāds kiberuzbrukums tiešām ir noticis, tiek strādāts pie tā, lai atjaunotu aizsardzības ministrijas mājaslapas darbību. Cik es pirms brīža apskatījos, tā darbojās jau atkal. Šķiet tika pret šīm mājaslapām tika vērsts kiberuzbrukums, vēršot pārāk lielu pieprasījumu skaitu šīm te mājaslapām, līdz ar to apgrūtinot to darbību un tās bloķējot. Arī atsevišķu banku klienti ziņoja, ka viņiem ir grūtības piekļūt internetbankām. Šobrīd to darbību esot atjaunot, taču nav izslēgts, kā kiberuzbrukums var turpināties. Un šeit vietā teikt, ka tieši pirms aptuveni mēneša arī notika kiberuzbrukums Ukraina valdības mājaslapām. Un toreiz Ukraina par to vajag Krieviju un norādīja, ka tas ir viens no hibrīdu uzbrukuma aspektiem un veidiem, kā Maskava vērš savu spiedienu pret Kijevu. Bet rietumu mediji, atsaucoties uz avotiem ASV, vēsta, ka tur brīdināts, ka Krievijas iebrukums Ukrainā varētu notikt jau rīt. Vai Ukrainā par šo valda bažas un kādu komentāru? Jā, tiešām panika nav, taču bažas un satraukums, protams, ir ņemot vairāk, informatīvajā telpā jau vairākas dienas un nedēļas ir bijušas šīs runas un paziņojumi par iespējami tūlītēju uzbrukumu. Un tagad tiek vēstīts, ka tas iepriekšējās dienās tika teikts, ka tas notiktu, var notikt tieši rīt. Ukrainas valdība gan uzsvērus, ka viss tiek kontrolēts. Ukrainas ārlietu ministrs vēl šodien pateica, ka kopīgie diplomātiskie pūliņi ir novērsuši Krievijas uzbrukuma draudus, taču, protams, visa šī te informācija, visas šīs te ziņas rada satraukumu, bažas, un varbūt to var raksturot kā tādu neziņu. Vismaz tāds man ir iespējas radies, runājot ar cilvēkiem šeit Harkovā, gan arī šodien bijām tuvāk Krievijas robežai, tur esošajos ciematos. Un arī šīs šodienas ziņas par Krievijas paziņojumus par to, ka atvilktas vairākas vienības esotieks uzsverts ar lielu devu sāls arī Ukrainā. Kas attiecas uz to, vai uzbrukums var notikt, mēs tikāmies šeit arī ar Harkovas apgabala domes deputāti un jautājām viņai, kā viņai šķiet, vai uzbrukums tiešām varētu notikt rīt. Paklausīsimies. Man šķiet, ka Savienotajām valstīm ir sava metoda, un tā droši vien ir pareiza. Publiski paziņojot par pretinieka plāniem, tad pretinieks tos sāk mainīt, tas it kā sapurina. Ui par mūsu plāniem uzzināja, tad šodien droši vien neko nedarīsim. Bet mūsu novērojumi ir, ka no Krievijas puses kādi sāsinājumi un konflikti uzliesmojuši tieši svētku dienā. Vai nu padomju svētkos, piemēram, mēs it kā pat vairāko sagaidām 23. Februārī, kad būs viņu armijas padomju armijas diena nekā 16. Datumā, vai arī nozīmīgos reliģiskos svētkos. To ievērojām vēl Maidana laikā, ka tieši reliģiskos svētkos sāks kādi būtiski sāsinājumi. Viņi vienmēr meklē kādu simboliku, tā vienkārši viņi to dara, tādēļ 16. Februārī. Tagad tiek lēmts par to, vai sasaukt Harkovas apgabala padomes ārkārtas sanāksmi. Tur droši vien tiks lēmti jautājumi par teritoriālo aizsardzību. Par to tiek spriests, jo paziņojums ir nopietns. Tā tad ir izlūkdienestu dati. Redzēsim. Jā, un Gints, saistībā ar šīm dažādajām versijām arī pieļāvumiem Ukrainas prezidents rītdien ir pasludinājis par vienotības dienu. Kas tajā ir gaidāms?
Ņemot vērā šos paziņojumus, ka trešdien varētu būt kāds uzbrukums, šo informāciju, kas ir informatīvajā telpā, Ukrainas prezidents vakar paziņoja, ka daži trešdienu rītdienu proti sauc par iebrukumu dienu, taču Ukraina to padarīs par vienotības dienu. Līdz ar to viņš ir aicinājis Ukraiņus visā valstī pulksten 10:00 no rīta pacelt Ukrainas karogus un dziedāt himnu. Tādēļ paredzams, ka rīt Ukrainas pilsētās ap pulksten 10:00 no rīta cilvēki pulcēsies, lai tiešām to darīt arī šeit Harkovā. Paredzēta cilvēku pulcēšanās pie Ukrainas karoga, kas starp citu esot stāvot uz augstākā masta, kas ir Ukrainā. Gint, paldies tev par šīm ziņām. Tiešraidē no Harkovas, Ukrainā. Tas bija mūsu korespondents Gints Amoliņš kopā ar operatoru Aigaru Kovaļevski. Viņi tur ir laikā, kad joprojām nerimst diplomātiskie centieni un mēģinājumi mazināt spriedzi, ko Krievija ir radījusi pie Ukrainas robežām.